Černobaivka. Bija laiks, pirms Ukraina atguva teritoriju ap Hersonu, kad Černobaivka esošās lidostas vārds vedināja runāt bez maz vai par maģiju, jo Krievija šajā lidostā atkal un atkal izvietoja savu tehniku, bet Ukrainas armija to atkal un atkal iznīcināja, un tā 11 reižu. Turpinājumā tas no vietas, kur Krievija atkal un atkal kāp uz viena un tā paša grābekļa, ciešot ievērojamus zaudējumus. Pie Hersonas esošā starptautiskā lidosta Černobaivka ar to, ka tajā okupācijas laikā tika iznīcināts ievērojams skaits Krievijas tehnikas, kļuva pazīstama gan kā Bermudu trīstūris, gan nāves slafts Krievijas iebrucējiem. Par veiksmīgiem Ukrainas armijas triecieniem liecināja arī satelīta attēli. Internetā izplatījās karikatūras, kas raksturoja situāciju un Ukrainas gatavību sakaut un padzīt ienaidnieku. Karikatūra ar krievu jātnieku pie krufcelēm, kur visi virzieni ved uz Černobaivku, jeb drošu nāvi. Aka ar rotējošu vāku, kurā pazūd Krievijas tehnika un karavīri ar piebildi pirmā sezona, sestā sērija. Un Krievijas karavīrs, kurš atkal grasās kāpt uz Černobaivkas grābekļa. Šī lidosta kļuva par vienu no svarīgākajiem kara kaujas laukiem. Krievijai tajā nostiprināties bija sarežģīti, kaut tika mēģināts atkal un atkal. Izdevās iznīcināt Krievijas bruņotehniku, šeit tikuši nogalināt arī divi Krievijas ģenerāļi. Te tikāmies ar Hersonas rajona militārās administrācijas vadītāju. Lidosta Černobaivkā Ukrainā ir leģendāra. Tā ir leģendāra visā pasaulē, jo ienaidnieks cieta kādus 30 gaisa triecienus no Ukrainas spēku puses. Tur bija nišķivni udari zaudani po logistiķiņai bāzi. Graujoši triecieni okupantu loģistikas bāzei. Šeit tika iznīcināts desmitiem ienaidnieku tehnikas vienību, to starp helikopteru, ar kuriem viņi no šejienes uzbruka Mikolājevai. Viņi mēģināja savām vajadzībām izmantot Ukrainas bruņoto spēku militāro bāzi, taču katru reizi viņi saņēma triecienus, un tāpēc Černobaivka kļuva leģendāra. Viņi nekad nespēja šeit nostiprināties, un šodien stāvam uz savas dzimtās zemes, bet viņi no šejienes aizbēga. Kad Krievijas armija februāra beigās iegāja lidostas teritorijā, tā centās izveidot loģistikas centru gan lidostas civilajā, gan militārās bāzes daļā, lai turpinātu uzbrukumu tālāk Mikolājevas un Odesas virzienā. Bet te joprojām iku soļa redzams tas, kas atlicis no Krievijas armijas bruņojuma. Triecieni tika vērsti konkrēti pret ienaidnieka pozīcijām, stāsta rajona administrācijas vadītājs. Taču karš ir karš un spēcīgos sprādzienu viļņos ciet arī pati lidosta. Krievijas okupācijas rezultāts. Norādot, ka sprādzienos atlūzas lidojušas simtiem metru, viņš brīdina, ka arī tagad te jābūt piesardzīgiem. Kaut teritorija pārbaudīta, militārās tehnikas un munīcijas atliekas joprojām te lielā skaitā. Turklāt 10 kilometrus no šejienes Dņepras upes otrs krafts joprojām okupēts. No turienes apgabalu regulāri apšauda, bīstamības zonā arī lidosta. Joprojām redzams Krievijas pozīcija un sadegušas tehnikas atliekas. Blakus laukā vēl redzams kravas auto ar burtu Z uz sāniem. Takih mašīn tut bulo dekilka sot. Šeit bija simtiem šādu auto. Viņi zaga civilo tehniku. Bija daudz krievu militārās tehnikas, kas ieradās no Krīmas. Bet 30 precīzi Ukrainas bruņoto spēku triecieni un pārliecinoši lielākā daļa šī aprīkojuma tika iznīcināta. Bojāto tehniku viņi aizved atpakaļ uz Krīmas pussalu, tagad šo aprīkojumu ņem Ukrainas armija. Ko var saremontēt un atjaunot, to nogādā Ukrainas bruņotajiem spēkiem. Visu pārējo, kas galīgi iznīcināts, vēlāk pārkausēs metālā, no kura to starp tiks atjaunot Hersonas starptautiskā lidosta. Zgodam pareplāvnēt na mērnī metāl, z jākoho v tomu čistlī būdot vidbudovot aeroport Herson. Lidostas teritorijā arvien turpinās atmīnēšanas darbi. Tā pirms kara apkalpojas vairāk nekā 150 tūkstošus pasažieru gadā, un šeit tika lepni dēvēta par Ukrainas dienvidu vārtiem. Administrācijas vadītājs atzīst, ka priekšā liels darbs, lai visu atjaunotu, un uzreiz piebilst. Bet mēs to spēsim, esmu pārliecināts.